Re, viss ēters ir te. Jā, labdien. Jā, nu tā ir tā mana vēsture. Es nemāku un pateikt, vai šī glābšanas darba veikšana un komentēšana ir novedus man līdz šajienai galu galā. Bet, nu, kaut kā tā ir sanācis. Esat ievēlēts pirmo reizi saimā. Pirms tam jums ir jau gūtu pieredze Valmieras novada domē. Jūs esat kandidējis ar pēdējo numuru un vienmēr tiks ievēlēts. Jā, man tas vienmēr bija svarīgi. Es gan saprotu, ka politehnologi saka, ka ir ļoti svarīgi šis saraksts izkārtojums. Tā man pieredze gan vērsta par to, ka nu, manā gadījumā tas nekad nav bijis īpaši svarīgs. Vienmēr bija tā, ka nu, ir tad, kad pirmais ir tas tā kā premjera vai citā gadījumā domas priekšsēdētāja kandidāts, un pēdējais ir tas stūmējs. Un, man vienmēr bija diezgan komfortabli būt šajā pēdējā vietā un tiešām pārliecināts to, ka katrs vēlētājs, kas man to plusiņu pievilc, viņš tiešām vēlējas, lai es tur būtu. Ka es neesmu vienkārši nu, kaut kā tā ar visiem kopā iešļūt iekšā, bet tā ir sanācis, jā, un man ir tiešām liels prieks, kad Vidzeme ir kupli pārstāvēta un īpaši man pilsēta Valmiera, tā kā ceru, ka mums visiem kopā izdosies. Vai nesaklausot bažas ministra, līdšanajā ministra teikt jau par to, ka nāksies slēgt 18 ugunsdzēsēju posteņus, nāk ziema, apkuras sezona? Jā, problēmas, es domāju, ne tikai ugunsdzēsēju posteņiem, mums viss apkārt ir un ir ļoti, ļoti svarīgi, manuprāt, šobrīd ar sapratni visiem dienestiem un cilvēkiem vispār Latvijā šobrīd saprast par to situāciju, kas notiek ne tikai šeit, kāpēc šeit tas notiek, tāpēc, ka mēs labi zinām, kas notiek ārpus mums un tipat netālu no mūsu robežām, kad ir lietas, kuras ir svarīgi sakārtot un darīt, un arī saprast to, ka šobrīd ir tās prioritātes un tās lietas arī, kuras mēs varam arī nu, mazliet tā kā pieciest un tam līdzīgi. Vai esat jau domājis, kādās saimnes komisijās strādāsiet? Kas būs jūsu mērķis 14. Saimā? Nu, tā saruna ir bijusi, kad es varētu mēģināt savu 30 gadu pieredzi iekšliet ministrijas struktūru vienībā saimnes iekšlietu aizsardzības un pretkorupcijas komisija liekas tā viņu sauc. Ir kaut kas, ko jūs varat apsolīt vēlētājiem, ko jūs noteikti izdarīsiet? Nākamajos 4 gados. Ak, Dievs, solīšana laiks, reizēm saka, ir pagājis un tagad vajadzētu tā kā tikt pie tiem darbiem. Ir tās sajūtas ir ļoti lielas un daudz, ko vajadzētu, jo tā mana lieta, ko es tiešām labi pārzinu, šī iekšējā drošība, bet skaidrs, ka es viņu pārzinu mazliet no citiem plauktiem, kā saka, šobrīd esmu atkal citā augstākā nosacī, bet savādākā plauktā, un tas ir tāda vieta, kur bieži vien strādājot savu darbu šo 30 gadu garumā, šis plaukts ir tas, uz kur es tā vienmēr tā reizēm pikti skatījos, kad nu, kaut kas negāja tā kā vajadzēja, un kad gribējās vairāk labāku tehniku, lielāku augu, labāku apģērbu, aprīkojumu sev un kolēģiem. Nu, tad šeit, nu, tagad es esmu, nu, tad redzēsim, kas no tā viss sanāk. Es tā neņemšos ļoti, bet iekšējā drošība, cilvēka aizsardzība, tās ir lietas arī šodien to valsts prezidents uzsvēra, un patiesībā es varu pilnībā piekrist viņam, un tās ir lietas, kuras ir šobrīd, pie kurām ir nopietni jāpiestrādā. Ja gadus pat pagājušajā gadā nosacīt, lielai daļai pašvaldību cilvēks aizsardzības plānos bija visi šīs sadaļas, tas skat arī sadaļa par militāru iebrukumu gadījumā, kas nu katram tā kā būtu jādara, bet nu, es pieņemu, ka ne tikai tajos plānos, kurus es zināju, bet arī citos, šī sadaļa bija pietiekami tāda nu, formāla, es tā teikšu apmēram. Jo man arī tiešām bija ļoti grūti iedomāties, kad 21. Gadsimtā Eiropā var notikt tas, kas šobrīd notiek pie mūsu robežām. Un šīs sadaļas viss tiek pārskatīts un ļoti nopietni. Šobrīd, piemēram, Valmieras novadā tas ir pārskatīts un jau pieņemt jaunā šis veidojums, šī sadaļa par rīcību militāru iebrukumu gadījumā cilvēks aizsardzības plānā, ko mēs izstrādājam kopā ar nacionālajiem bruņotiem spēkiem. Un viņš tiešām ir kvalitatīvs, saprotams un reāli darbojošs. Es domāju, ka visi pie tā piestrādā, bet tas nav vienīgais. Ir vēl diezgan daudz darba un pat pie tā ir jāpiestrādā. Lai izdodas piepildīt iecerēto.